Labdien! Šīs dienas raidījumā būs stāsts par aizsardzības ministra Imanta Lieģa vizīti pie mūsu karavīriem Afganistānā. Pastāstīsim par NBS komandieru viedokli par pretgaisa aizsardzības sistēmas stāvokli Latvijā. Uzsāksim stāstu par vēsturiskajiem ieročiem un šoreiz par cariskās Krievijas armijas revolveriem un pistolēm. Iepazīsimies ar jaunsargiem Jungām, kuri apgūst burāšanas prasmi, un būs stāsts par saules kauju, kas notika 1236. Gada 22. Septembrī, un kurā Zemgaļu un Žemaišu apvienotais karaspēks iznīcināja Zobenbrāļu ordeni. Un uzmanību! Sakarā ar Deivisa kausa izcīņas tiešraidi, nākamais raidījums 19. Septembrī tiks pārraidīts 23:35. Nākamā nedēļa Afganistānā būs ļoti svarīga. 18. septembrī notiek parlamenta vēlēšanas, un tad afgāņi lems par savas valsts nākotni. Uzticība pašreizējam prezidentam Hamidam Karzēm ir kritusies, tāpēc ļoti svarīgi, kādu izvēlu afgāņi izdarīs šajās vēlēšanās. Ļaudis grib mieru, bet vienlaikus arī pārmaiņas. Grib, lai dzīve kļūtu labāka. Bez politiskā konteksta būtisks ir arī drošības jautājums. Tieši par to šodien pastiprināti būs jārūpēs NATO karavīriem un arī mūsējiem. Visi saprot, ka vietējie nemiernieki un bandīti vienkārši mēģinās izjaukt šīs vēlēšanas. Nu pat Meimanā pie mūsu karavīriem viesojās arī aizsardzības ministrs Imants Lieģis. Pašlaik šeit dienas 130 Latvijas karavīri. Uzdevumi paliek veciem – bāzes apsardz un ekskorti. Es aizbraucu ar nolūku tiešām, teiksim, izteikt pateicību un atzinību mūsu karavīriem, un lai viņi redzētu, ka lūk, mēs Rīgā par viņiem domājam, ka mēs atbalstam viņus. Diskusijas ar mūsu karavīriem bija pietiekam asas. Puiši jautāja par samazinātajām sociālajām garantijām un atalgojumu. Meimanā līdzās dienu Norvēģi, kas saņem vismaz 4 reizes lielāku algu. Nepietiekamā finansējuma dēļ Latvijas karavīriem vēl aizvien nav savu bruņotu transportu, kas līdz ar to neļauj pildīt arī bīstams uzdevums. Viens šāds bruņotas auto var maksāt līdz pat 1 miljonam ASV dolāru. Mēs esam maza valsts, un ja mēs skatāmies tīri uz karavīra apmācību, uz to individuālo ekipējumu, nu, viņš mums ir līmenī, mēs esam labi ekipēni. Bet tas kolektīvais ekipējums, kas arī maksā dārgāk, tas ir tas, kur mēs, diemžēl, netiekam tālāk. Kur mēs esam apstājušies, un arī visa tā krīze, tad ir ietekmējis visu šīs iegādes. Būtiski, ka tieši pēc Lieģa vizītes, kad tiekoties ar NATO komandieri, tika izteikta vajadzība pēc MRAPiem, amerikāņi atrada 48 bruņotas auto, kuras iespējams jau gada beigās nodos Latvijas vienībai. Tad viņi nebūs pakļauts nu tik lielai bīstamībai. Un kas ir vēl interesantāk, ir, ka runājot ar NBS komandieru Graubi pēdējās dienās izrādās, ka esot bijis uzbrukums mūs vienam karavīram, un pateicoties šai mašīnas bruņojam ekipējumam, tad viss karavīri izglābjās. Drošības situācija Meimanā ir stabila, toties Faryabs provincē tā pasliktinājusies. Eksperti to skaidro ar to, ka dienvidos uzsākt aktīvu cīņu pret talibiem. Viņi pārvietojas uz ziemeļiem. Tagad jau gadrīz katram karavīram Meimanā ir arī savs kaujas stāsts. Mani biedri ļoti ātri norēdzie, ieņema visas savas pozīcijas. Ja tīpaši tas bija svarīgi pie smagiem ieročiem, jo reāli tikai viņi varēja kapat pa tiem pretiniekiem. Un tad mums bišku apšaudēja tur no kalniņa pa nakti. Šāva diezgan precizi, bet, nu, paldies Dievam, nevienu neaizcera. Jūnija beigās sāpīgs trieciens latviešiem un arī norvēģiem bija Faryabā. Uz sprakstvielas uzbrauc un sprādzienā bojā gāja 4 norvēģi karavīri. Tieši arī tādēļ Mazarī Šrifā Imants Lieģis nolika svecītes pie memoriāla, kas izveidots bojā gājušajiem karavīriem. Afganistānā krituši 4 Latvijas karavīri. Tikmēr sarunas par Afganistānas nākotni nerimst. Visi saprot, ka NATO valsts arī Latvija varēs pamest Afganistānu tad, kad vietējā afgāņu armija varēs uzņemties atbildību par drošību savā valstī. Gribu uzsvērt, ka afgāņu armija ir tikai nesen izveidota. Mums vēl grūti pildīt nopietnus uzdevumus. Mēs vēl tikai mācāmies. Kā saudabīgi cieņas apliecinājumu, afgāņu ģenerāls uzdāvina mūsu aizsardzības ministram un arī kontingentu vadītājam tradicionālo afgāņu tarpu. Pēcpusdienā kopīgs vienības foto. Visus sapulcēt neizdodas. Moti militārā novērošanas komanda devusies ārpus bāzes. Tāpat arī no bāzes izbrauc vēl viena karavīra grupa.
Viņi saņēmuši izsaukumu palīdzēt apšaudē nokļūšajiem. Taču tie, kas sapulcējušies, tiem noskaņojums pozitīvs. Pēdējais, bet vispār apliecinās, ka ir uzvarēts. Es domāju, ka jā. Nu, tas ir Latvijas interesēs, tas ir tā kā NATO interesēs. Šovakar Mēmanā ātri paliek tumšs. Saceļas vējš, vietējies teidzis uz mājā. Pēc brīža sāks Afganistānā raksturīgā smilšu vētra. Stāsts par latviešu karavīriem Afganistānā turpināsim kādā no nākamajiem raidījumiem. Katra suverēna valsts rūpējas par savas gaisa telpas neaizskaramību. Un šī procesa sastāvdaļa ir pretgaisa aizsardzība. Latvijā ar to nodarbojas divas vienības – gaisa spēku pretgaisa aizsardzības divizions un zemessardzes 19. Pretgaisa aizsardzības bataljons. Kopš 6. Jūlija Nacionālo bruņoto spēku komandiera amatā ir stājies ģenerālmajors Raimonds Graube, un no šī brīža par vienu no saviem svarīgākajiem uzdevumiem viņš ir uzskatījis iepazīšanos ar bruņoto spēku vienībām un to spējām. Šeit kārtīvi reiz, tāpat kā daudzās vienībās, saskaros ar vienu tādu interesantu fenomenu. Un proti, neskatoties to, ka ir krīze, ir grūta, un cilvēki varbūt, cilvēkiem patiesībā ir tiešām sarežģīti, gan ekonomiski, gan varbūt morāli. Šeit, tāpat kā es vairākās citās vienībās redzēju, šeit ļoti augsts tāds morālais gars vai cilvēku vēlme, entuziasms, vēlme darīt, būt savas lietas, savas jomas, savas profesijas entuziastiem. Un arī to, ko mēs redzējām pie simulatoriem, arī šeit vienībā redzams, ka ļoti, ļoti daudz lietas ir izdarīts ar pašu rokām, ar pašu vēlmi, ar entuziasmu. Un tā patiesībā tas ir augstākais novērtējums, kas ir būt vienībai. No ģenerāla majora Raimonda Graubes vārdiem izriet, ka šobrīd rūpīgi jāizvērtē NBS spējas, kas nepieciešams valsts aizsardzībai un arī dalībai starptautiskajās operācijās. Pretgaisa aizsardzība, prettanki, prettanku kaujas spējas ir, nu, tas ir pamatu pamats, lai mēs varētu runāt par suverēnu gaisa telpu vai spēju varbūt nu, kaut aizkavēt tehnikā pārāku iespējumu pretinieku. Līdz ar to tās ir ļoti fundamentāls, ļoti svarīgas spējas, un šī vienība pieder pie šādām. Šajā pašā dienā NBS komandieris bija arī Zemessardzes 17. Pretgaisa aizsardzības bataljonā, un arī tur rūpīgas un atklātas sarunas, kuru mērķis izprast vienības patiesās spējas. Es gribu pārliecināties, vai divu šo vienādo valsts aizsardzībā vienādo spēju attīstība notiek nu, teiksim, sinhronizēt, vai viņa apmācība programmas, viņa uzdevumi, virsnieka apmācība, instruktori, individuāla apmācība, taktika un viss pārējais, kas nepieciešams, lai vienība varētu pildīt savus uzdevumus, tiek, nu, teiksim, tā sinhronizēta un kopīgi attīstīta. Un secinājums ir tāds, ka katra vienība individuāla līmenī tiešām dara tā kā viņi, kā es arī runājot, pretgaisa aizsardzības divizionā atzīmē ar ļoti lielu entuziasmu un profesionālismu. Es teiktu, arī šeit cilvēki ieliek savu zināšanas, sirdi un dvēseli, arī zemes ar piedalās šis procesos, bet es uzskatu, ka šī koordinācija, šī vienota apmācība un arī tehnikas apkops un virkli lietu, ko var darīt kopīgi, nenotiek pietiekami labi. Šeit ir daudz darāmā. Un tas viens no maniem secinājumiem no šīs dienas vizītēm atgriežoties noteikti štābujiem uzdošu uzdevumus, lai šos jautājumus atrisinātu jau vistuvākajā laikā. Ar šo raidījumu sadarbībā ar Latvijas kara muzeju sākam jaunu sižetu ciklu par šaujām ieročiem, kādi tikuši lietot Latvijas teritorijā pagājušajā gadsimtā. Laikā, kad Latvija pārdzīvoja divus pasaules karus, un ar kādiem bijuši bruņot gan mieru, gan karu laikā mūsu senči. Un sāksim stāstu ar pašiem vienkāršākiem šaujamieročiem – pistolēm un revolveriem.
Vispirms Pirmais pasaules karš un Krievu jeb cara armijas ieroči. Diemžēl Krievu armija bija ļoti neizdevīgā situācijā Pirmajam pasaules karam sākoties, jo Krievijas armijā nebija neviena pusautomātiskā pistola pieņemta apbruņojumā. Bija gan vecie Smith-Wesson revolveri 4,2 līnija, kas bija vairāk vai mazāk, tomēr viņiem tika apbruņoti ložmetējnieki, kaprāļi, seržanti, apakšvirsnieki. Nu, un virsnieku galvenais ierodas bija 1895. Gada atkal beļģu konstrukcijas Nagan sistēmas revolvers. Nagan sistēmas revolvers bija divējādos veidos ražots. Tas saucamais vienkāršās darbības mehānisms, kad ierocis uzvilk, nospied, izšāva. Jā. Atkal uzvilka, izšāva, un kamēr veltnis bija tukšs. Veltnīs, starp citu, 7 patronas. Tās paši 3 līnija patronas, 7,62, jā. Jo nu, tika izmantot arī pārpalikumi, jā, kas no ražošanas, no šautenēm, kas bija no stopas sagatavojumi. Un bija otrs variants, tas saucamais double action, jeb virsnieku variants. Spiežot mēlīti, tika uzvilgts gails un automātiski tika izdarīts šāviens. Protams, tas bija tikai momentālai uguns atklāšanai, jo pa precizitāti šajā gadījumā nevarēja runāt, bet vispārīgi Nagan revolvers bija salīdzinoši precīzs. Pirms šāviena veltnis pietuvojās stobu rezgalim un čaulītes gals iegāja stobrā iekšā. Līdz ar to noslēdz šo visu šo spraugu, ja, un nebija lieku gāzu noplūdes. Un tas bija jau, kas nu, palielināja revolveru jaudi, ja, un viņa efektivitāte. Protams, pārlādēšana bija ļoti garlaicīga, pa vienai patronai, pa vienai čaulītei izsit ārā, pa vienai nu, sāniem ielādēja iekšā. Tā nu tas bija. Nu, Krievu pavēlniecība pat laikam saprat, ka Krievija šajā ziņā ir atpalikusi un atļāva virsniekiem, bet pa saviem līdzekļiem iegādāties ieroči automātiskās, pusautomātiskās pistoles ārzemēs. Nu, viena no populārākajām pistolēm bija 900. Gada beļģi brauniņš. Ierocis, ja, ko mēs pazīstam arī Latvijā no 1905. Gada, kad viņš latviešu sociāldemokrāti viņu iepirka Rietumu Eiropā un ieveda šeit Latvijā. Viens no efektīgākajiem kabatas pistoļu paraugiem, kas toreiz bija pazīstam, ja, nu, arī virsnieki viņi izmantoja šo Nagan revolveru vietā. Bija atļauts arī iepirkt Vācu Mauzers. Mēs zinām, ka Vācu Mauzer Vācijas armijā ar kalibru 7,63 faktiski nebija. Netika uzņemt līdz pat Pirmajam pasaules karam apbruņojumā. Bet viņi ļoti plaši tika laisti komerces tirdzniecībā. Nu, tad arī Krievu virsnieki Eiropā iegādājās pa savu naudu, kas gan nebija maza, iepirka šos Vācu Mauzers. Tā saucamā konstrukcija 96 jeb 96. Gada parauga, ja. Pistols, kurā nāk patronu kārbā 10 patronus, kalibrs 7,63 mm. Plus automātiskā režīmā šauja, ja. Tāls precīzs ierocis, ja bija koka laide, tad koka laida redzēm varēja vēl piestiprināt klāt pie roktura un šaut, jā, praktiski, jā, tā kā ar nelielu karabīnu. Nu, ierodas bija efektīgs. Protams, tas, ko viņš rādīja uz tēmekli, jā, te patās 800-700 metri, jā, un tas nebija reāli, ja viņi tik tālu trāpīt, nu, grūti pateikt, varbūt tās zirgam varēja trāpīt, nezinu, jā, bet, nu, katrā ziņā cilvēkam nevarēja trāpīt. Nākamajā raidījumā jau stāstīsim par pistolēm, kuras parādījās cara armijas bruņojumā jau Pirmā pasaules kara laikā.
Jaunsardz bērniem dod tādas zināšanas, kuras nemāca ne skolā, ne arī vecāki ir spējīgi paši iemācīt. Piemēram, kā izdzīvot neierastos apstākļos un nenomaldīties mežā. Jaunsargi jungs iemācās vēl neparastākas lietas – kā airēt, kā nolaisties pa krāčainu upi, kā burāt. Jaunsargi, no manis pa kreisi vienā rindā stāties! Šīs dienas uzdevums būs burāšana līdz bojai un tad atpakaļ, bet pats galvenais, protams, ir drošība uz ūdens. Zinot, kādi ir apstākļi, kad vairāk tās nometnes un aktivitātes nav vasarā tik daudz, kā viņas ir bijušas iepriekš, tad bija jāskatās risinājums, un viens no risinājumiem bija šeit, kur treneri Ilzīte piedāvāja vai nevēlās nākt. Es redzēju, kā burātāji burā ar optimistiem un izmēģināju. Man iepatīkās, un es sāku burāt. Tad, kad tu esi priekšā, tu jūti to, ka neviens tam vairs nevar tikt priekšā. Tu esi aizrāvies, tu neko citu vairs neredzi. Tikai to, kā tikt līdz finišam un nofinišam. Man iepatīkās. Iepatīkās tā. Burāšana. Uz ūdens būt, peldēšana. Es esmu par. Jo tāpatās kā jaunsardze dod savas zināšanas, savu disciplīnu un savu rūdījumu, tā šeit tas ir tikai papildinājums un iegūst vēl vairāk, vēl plašākas zināšanas un iemaņas. Ja arī nekļūst par kaut kādu profesionālu sportistu, tad kaut vai priekš sevis dzīvē ļoti daudz iegūst. Jungām ir hidrotērpi un viņi pierod tos lietot. Ja atceramies pagājušā raidījuma sižeta ar krasta apsardzi par drošību uz ūdens, jau teicām, ka Baltijas jūrā ūdens vidējā temperatūra vasarā ir plus 14 grādi. Pēc divām stundām ūdenī, ja nav hidrotērps, ķermenis ir atdzisis un glābēju steikšanās palīgā vairs neko nedos. Glābšanas veste ir obligāta. Es esmu apgāzis, ar lēvi apkartus pie vējiem, sacensībās un treniņā. No, un kādas sajūtas? No sākuma pirmajā reizē bija ļoti baila un bija panika. Un tad jau es pieredu un zināju, ko tālāk darīt. Un kas tad ir jādara tādā situācijā? Tad ir nevajag atlaisties no laivas vaļā. Jāmēģina viņu piecelt un izsmelt ārāk pēc iespējas ātrāk. No, un viss izdevās? Jā, otrajā reizē. Bet pirmajā reizē kā tad? Pirmajā reizē piepalīdzēja, jo laivas nenoturēja un tad piebrauca un treneri matēlēja. Latvijā ir viena liela problēma. Ir daudz jaunieši, kuri grib startēt, kuri grib nodarboties ar burāšanu. Un pārsvarā visi nodarbojas ar jahtu klasi. Nu, tās ir švertlaivas, tās nav jahtas. Ar švertlaivām, kuras vada viens cilvēks. Un pazūd šīs te spējas sadarboties komandā. Jaunsargi jungs uzzina to, ko jūrnieki ir mācījušies gadu tūkstošu laikā. Kā nenobaldīties jūrā nakts laikā, vai pat tad, ja nav redzams krasts, tātad kā orientēties pēc zvaigznēm. Kā izdzīvot jūrā bez ūdens, kā organizēt ilglaicīgu dzīvi noslēgtā vidē. Tātad tā visa ir viena vienīga romantika un piedzīvojuma, kas notiek pieredzējuši instruktoru uzraudzībā. Aizbraucām uz vietu Lielupes krastā, kur notiek jaunsargu jungu burāšanas nodarbības. Šīs mazās vienvietīgās jahtas ir būvētas Itālijā. Ar tādām sāk burāšanas apmācību. Jungi iemācās sadarboties ar savu jahtu un valdīt pār vēju pat tādā mērā, lai pretvējā braukt uz priekšu. Galvenais ir pacietība. Ko tas nozīmē un kāpēc? Pacietība ir nepieciešama lēnā vējā, jo tad laiva kustās lēnāk. Gribas vairāk ir nogurums lielāks. No, un tad tā pacietība ir izturēt to visu? Jā. Tev bieži ir izdevies uzvarēt? Jā, es pagājušajā gadā vinnēju Latvijas jaunatnes olimpiādi. No, bet tas ir labs panākums īstenībā. Tās ir prestižākās sacensības Latvijā. Par nākotni runājot jaunsargu jungu instruktorei Ilzei, ir vēl tālajošāki plāni. Šie bērni pamazām kļūst par labi apmācītiem burātājiem un sportistiem. Ir arī lielais sports un tā virsotne olimpiskās spēles. Te ir jahtu klase, kas arī mums ir pa kabatai. Šī jahta ir instruktors Ilzes pašas lolojums ar burāšanas entuziastu finansiālu atbalstu. Tas ir pamats, lai vēlāk šie jaunieši, kas ir ar šīm jahtām, šīm švertlēvām braukuši, viņi proti darboties arī uz lielajām jahtām, tāpēc, ka šai jahta klasei ir trīs buras,
Tāpat kā lielajām jahtām ir grodbūra, ir foks, ir spināgers. Un tad, kad viņš ir izgājis šim cauri, mēs varam šo jaunieti sēdināt uz jebkuras lielās jūras jahtas, un viņš tiks galā ar viņu. Notiek militārie pasaules čempionāti, kas ir ārkārtīgi prestiža un goda lieta, kurā brauc daudzi olimpiskie čempioni, kuri vairs ar tādu ikdienas burāšanu sportisko nenodarbojās. Tad, lūk, ja mēs spētu sagatavot šādu komandu un no Latvijas aizbraukt uz tādu militāro pasaules čempionātu, mūsu jaunsargi, man liekas, tas būtu brīnišķīgi. Baltijas sala 2010. Jau 6. Gadu Zaļsalā pašā Rīgas vidicī. Šis festivāls ir Daiņa un Dāvis Tauta iedibināts 3 godu Saules kaujas atceres Baltiešu vienotības un rudens saulstāvi apvienojošs pasākums. Nedaudz atgādināšu, ka kauja pie Saules norisinājās 1236. Gada septembrī, kad Džemaišu karapulku sakāva Zobenbrāļa ordeni un Zemgaļi iznīcināja tā atlikušos spēkus, kas centās atkāpties virzienā uz Rīgu. Festivāls tradicionāli noris Zaļsalā, vietā starp televīzijas centrālo ēku un dzelzceļa tiltu, kur saglabājusies visai zaļa un civilizācijas minimāls karta vide. Festivālā bija iespēja gan aplūkot agro viduslaika amatnieku ciematiņu, gan vērot seno cīņu turnīru un sacensības. Neizpalika arī gadskārtējais saules kaujas inscenējums un folk koncerts. Bet sākās viss ar rituālu. Ko tu sajūti, dzirdot nosaukumu Baltijas saule? Es sajūtu to, ka šis laikmets ir tādā veidā tā kā iekārtots, vai tīši, vai netīši, lai cilvēks vienu no otru atšķirtu. Lai katram pateiktu, ka tev pašam par sevi jācīnās un pārējie tā kā tavi pretinieki. Tad saule ir tā, kas mums dod pavisam citādāku ziņu. Viņi saka, ka jūs man visi esat vienādi, es jūs visus sildu, lai kas jūs būtu. Šī saule tā kā vieno mūsu. Un ja tā ir Baltijas saule, tad tā ir tāda saule, kas vieno visu Baltiju. Baltijas tautas un dod viņām spēku, lai viņas varētu turpināt augt šajā savā dižajā kokā. Gaismā ausa, dīgu saule ripināja. Vidu saule ritināj, visapkārtī zelta juosta, vidu manis augumīnis, vidu manis augumīnis. Kas ir saules kauja un kāpēc latviešiem tik svarīgi viņu pieminēt? Es domāju, ka viņu svarīgi pieminēt, jo tā ir viena no agro viduslaika kaujām Baltijā, kur tika veita kopīgiem spēkiem. Lietuvieši, latvieši priekšteči, kas te dzīvojuši tajā laikā kopīgiem spēkiem, sakāva pretinieku. Tas ir labs simbols mūsu šodien problēmu risināšanai. Vienojoties Baltijas tautām, mēs varam panākt uzvaru, varam panākt savu interesu aizstāvību. Mikil päeva voodvõstaja.
Tā no Baltijas sala 2010 ir izskanējusi. Tiekamies Baltijas salē 2011.